esam atnākuši pie Latvijas galvenā jumta eksperta. Tā var teikt, ne? Nu, tad, kad ir kaut kur ļoti lielas problēmas vai kāds ļoti nevar izlemt, ko tieši darīt, jā, nu tad laikam es uz pēdējais salmiņš. Tā lielākā problēma parasti ir tāda, kad cilvēki sāk par jumtu domāt tajā brīdī, ka viņi ir nonākuši līdz tam brīdim, ka viņam viņu vajag. Un tajā brīdī īstenībā ir jau pa vēlu. Jo man kā ekspertam labāk patīk strādāt ar projektiem. Šitais ir akmens jumts, vai pareizāk teikt slāneklis, kuru pareizi sauc par šīferi. Īstais vienīgais šīferi. Oriģinālais šīferis, jā. Nu, protams, no cenu viedokļa tas nav tas lētākais segums. Nu, šis ir, teiksim tā, Latvijas apstākļiem viens no vis populārākiem segumiem. Klasiskais skārdjums. Klasiskais skārdjums dubultā asfaltas tehnikā. Es parasti kā speciālists iesaku, ja cilvēkam gribās metāla segumu, tad labāk viņš izvēlās šādu. Jo tie, kas ir profilētie, viņiem parādās skrūvis tajās vietās, kur tek ūdens, līdz ar to ir jārēķinās ar to, pēc kaut kādu laiku tās skrūvis liek caurumiņu. Liek caurumu jumtā, tieši tā. Vienīgais trūkums, varētu teikt, šiem jumtiem ir tāds, ka jums ir vajadzīgs labs speciālists, kas lai šo jumtu uzliek. Jā. Viena no izvēlēm var būt plakanais jumts. Kādas ir priekšrocības? Nu, teiksim tā, ir diezgan daudz cilvēku, kuriem bail no plakaniem jumtiem. Mēs tagad stāvam it kā... Mēs stāvam visi kārtībā. Protams, lielākoties cilvēki runā par neeksplotējumiem, jā, un tad ir, teiksim, lielākoties divi varianti. Viens variants ir membrānas, nu kā šeit piemēram, jā, mēs redzam, ka ir dažādi gruži virsū, jā, bet nu viņām principā tas neko nekaitē. Mm. Un otrais variants? Un otrs variants ir bitumena ruļu segums. Ko mēs tikko uzbūvējām? Principā tas ir palmu lapu jumts. Šo jumtu var apskatīties Līva akvaparkā. Latvijas apstākļiem ārpusē īsti varbūt nebūs tas piemērotākais, bet iekštalpām interjerā, protams, to var darīt. No Afrikā šādi jumti diezgan daudz mājas apgādās. Kā ir ar niedru jumtiem Latvijā? Mēs nevaram ne ar vienu citu jumtu segumu panākt to efektu, ko mēs varam panākt ar niedru jumtu. Jo mums ir viens vienots korpus, jā, tad mums ir viens vienots jumts, jā, bez kaut kādām sadalījošām līnijām. Kā ar ilgmūžību sanāk? Principā tiek reiķināt apmēram 50 gadi, jā, niedru jumtam, ka viņš kalpo, varētu izvilkt arī vairāk. Jautājums ir, cik sarežģīta jumta konstrukcija, cik labi ir ieklātas jumts, cik labas ir niedres. Vai vispār var tā mainīt jumtus, piemēram, ir bijis skārdi jumts, izdomām, vajadzētu tomēr dakstiņus vai otrādi? Redzi, šeit ir viena niance. Mēs it kā domājam, ka jumta segums mums ir viegls, un tāpēc mums ir konstrukcijas arī uztaisītas vieglas. Īsti jau tā nav, ja, jo konstrukcijas tiek aprēķinātas pavisam citiem mērķiem. Ja. Mums ir jāapskatās, kādas tad īsti ir tās konstrukcijas. Nu, pieņemsim, ja mēs runājam par viļņoto asbest cementu plāksnēm. Ja, mēs domājam, nu, tas ir tur plāksnītas viegliņas, ja, bet īstenībā viņas tiek aprēķinātas smagā stāvoklī, tad, kad uz viņām stāvējis, teiksim, sniegs pieņemsim un sasūcies ūdens. Ja. Tad viņas ir 27 kg kvadrātmetrā. Jā, ja mēs paņemam kaut kādu dakstiņu, jā, tad attiecīgi vieglākie svēr kaut kā 30 kg, jā, ir arī, kas svēr tos pašus 27. Te mums aizmugurē pavarās vienkārši brīnišķīgs skats, kādreiz Latvijā ārkārtīgi populārs materiāls. Mēs runājam par kartonu, kurš ir piesūcināts ar bitumenu. Pasaulē viņas izmanto divos iemeslos. Jā. Viens tas ir kā pagaidjumts, un otrs tas ir kā apakšjumts. Mēs izmantojam plēvis, jā, tikpat labi var izmantot šo jumtu. Kas būtu tas padoms visiem tiem, kuriem tas ir aktuāli tagad? Es teiktu tā, ka vislabākais būtu neuzticēties vienam darītājam vai vienam tirgotājam. Tātad vislabākais būtu savākt nu, vismaz informāciju no diviem, trījiem. Un beigās var izrādīties, ka teiksim, viens no materiāliem, kur jums liekas, ka tas ir šausmīgi dārgi un viņš man visvēl patīk, bet es viņu nevarēšu atļauties, izrādās ir tīri pieejams un jūs viņu īstenībā varat atļauties. Var griezties Latvijas jumiķu apvienībā pie mūsu ekspertiem. Skatāties jumiķu LV mājaslapā, ja, un ja jūs vēlaties uz savu jumtu tiešām jumiķi, nu, tad paprasiet, vai viņam ir jumiķu papīrs.